Vietnē Mana balss LV savākta puse no nepieciešamajiem parakstiem iniciatīvai par Ukraiņu pretošanās dziesmas iekļaušanu latviešu dziesmu un deju svētkos. Parakstu vākšanas iniciatoram likās svarīgi izrādīt cieņu tiem, kuri krīt karā, kamēr mūsu tautieši svin. Tikmēr svētku rīkotāji teica, ka vērtē, kā cieņpilni atbalstīt Ukrainas tautu, bet pagaidām solīt, ka šī dziesma varētu izskanēt tieši svētku lielkoncertā, vēl nevar. Turpina Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Šī ir Ukraiņu pretošanās dziesma, ko dēvē arī par savu veidu lūkšanu. Šo dziesmu pasaulē jau izpildījuši daudzi mūziķi, paužot atbalstu Ukrainā notiekošajiem. Latvietis Andrievs Niedra, kurš visu mūžu bijis korists un arī savu nākamo sievu saticis korī, šobrīd uzskata, nevar gavilēt brīdī, ka teju kaimiņos karā krīt cilvēki. Tas arī motivēja vietnē Mana balss LV vākt parakstus, lai šo Ukraiņu dziesmu iekļautu latviešu dziesmu svētku repertuārā. Koris latviešiem, manuprāt, ir tas pats dārgākais, kas ir. Un pasaulē šodien paralēli notiek pats drausmīgākais, kas var būt tā skats arī Ukrainā. Un tādī brīdī, ka mēs jūlijas sākumā dziedāsim estrādē, tādī brīdī tas skats tur pat blakus Ukrainā turpināsies, un tādī brīdī tieši tad, kad mēs gavilēsim priekā, kaut kur, tieši tādī brīdī, kaut kur Ukrainas ierikumos kritīs kāds, no Ukrainas varoņiem. Niedra par šo soli saņēmis arī daudz kritikas, ka nav vajadzības jaukt latvisko ar citas tautas kultūru, taču viņaprāt atbalsta paušana ir būtiska. Nacionālais kultūras centrs teica, ka šī iniciatīva ir pamanīta, taču pagaidām nesola šīs dziesmas iekļaušanu svētku lielkoncertā, bet domā, kā cieņpilni atbalstīt Ukraiņu tautu. Par kora repertuāru tieši šobrīd es atbildēt, es teikšos, tāpēc, ka tam ir jābūt izsvērtam lēmumam mākslinieciskajās grupās, bet es varu tātad apsolīt, ka mēs izskatām šobrīd iespēju iekļaut tātad Ukraiņiem nozīmīgu dziesmu, dziesmu un deju svētku nedēļā, kādā no svētku notikumiem. Tikmēr jauktā kora Zemgale vadītājs Guntis Pabilons uzskata, ka kopumā ideja nav slikta, taču ir svarīgi apzināties šādu soļu patieso mērķi, kā arī saprast, ka tik īsā laikā šāda izpildījuma sagatavošana varētu nebūt kvalitatīva. Nesen noklausīju šīs dziesmas vairākas versijas, un ja man palūgtu veikt kora aranžiju, es nezinātu, no kura gala ķerties klāt, jo šī dziesma ir tik ļoti ukrainiska, un vai mēs, latvieši, spēsim atklāt šīs dziesmas patieso skaistumu un dziļumus, es neesmu īsti pārliecināts. Par konkrētās Ukraiņu dziesmas iekļaušanu kādā no svētku koncertiem Nacionālais kultūras centrs vēl lemj. Diāna Ābotiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.